Jaunā svarcēlē Rebeka Koha, kurai tikai 17 gadi, ir uzstādījusi jaunus Latvijas republikas rekordu svarcelšanā, ar ko mēs viņu arī apsveicam. Šodien bija tikšanās ar Ķīnas Tautas Republikas vēstnieku Latvijā, kurš bija ieradies atvadu vizītē. Un mums bija tāda arī saruna par tālāko sadarbību. Un, protams, mēs vērtējam gan priekš Latvijas kopumā, gan arī priekš Ventspils Ķīnas tālāko izaugsmi kā būtisku faktoru, kā ļoti būtisku potenciālu Latvijas un Ventspils attīstībā. Tā ir skaitā veidojot savienojumus starp Ķīnu un Eiropu. Mēs turpinām strādāt pie Valsts muzikas vidusskolas jaunās ēkas būvniecības projekta, kurā ir arī koncertzāle. Šodien Deivids Kuks mūs informēja kopā ar ekspertiem par zāles akustikas risinājumiem. Un mēs saņēmām tādu izsmeļošu informāciju, bet pie šī jautājuma vēl ir jāstrādā, īpaši, kas attiecas uz elektronisko aprīkojumu, uz apskaņošanu, tātad mākslīgo, ko no tā vajag realizēt un ko no tā nevajag realizēt. Tā, nu, mūsu 127 dalībnieki dodas uz vasaras jaunatnes olimpiādi. Jūs, kā atceraties, pirmās olimpiādes notika Ventspilī. Mēs arī bijām iniciatori, ka tādām olimpiādēm jānotiek gan priekš pieaugušajiem, gan priekš jauniešiem. Nu, gaidīsim labus rezultātus. Tad no 2. līdz 5. jūnijam notiks Baltkrievu kultūras dienas, no Līgo līdz Kupalai. Mēs šo pasākumu tradicionāli atbalstam. Vairāk kā 3000 eiro mēs tam atvēlējuši esam, un mēs esam ļoti pateicīgi Baltkrievu kultūras biedrībai, ka viņi ir aktīvi šādi tie īgadēja pasākumu organizētāji. Tātad pārventā džungļu takā, kā jau pagājuši, kad mēs solījām, ir uzsākti darbi, lai papildinātu džungļu taku pārventā 4 jauniem elementiem. Tā kā kaut kad jūlija mēnesī mēs to nodosim eksploatācijā. Nu, un vienlaicīgi mēs uzstādīsim divus jaunus bērnu rotaļu elementus Lielajā prospektā, Bitīti un Ezīti. Tie ir rotaļu elementi, ko mūsu eksperti noskatīja vispasaules izstādē pirms 2 gadiem. Pagājuši, kad mēs nepaspējām uzstādīt, šovid uzstādīsim. Pludmalē mēs ieviešam jaunu zīmi, karogu, kuram būs 3 krāsas. Tātad zaļš, dzeltens un sarkans. Tas būs labāk redzams nekā tagad ir uzraksts, bet karogs labāk redzams no lielā attāluma. Tātad zaļais karogs norādīs, ka no vēja stipruma viedokļa peldēties ir droši. Dzeltens, kad esat uzmanīgi, un sarkans, kad nedrīkst peldēt. Nu, kā zināms, mēs mājā nodevām ielu vingrošanas stadionu, un šobrīd notiks reizi nedēļā treniņi, ja, kurā cilvēki varēs piedalīties, kam tā lieta interesē. Mēs to lietu atbalstām, protams. Tad jauns elements tiek uzstādīts piedzīvojumu parkā bērniem batuti, bet tāds batutu kompleks no 4 batutiem sastāv. Tāds, nu, jau modernāks nekā līdz šim ir bijis. Un tas būs vēl viens papildinājums rotaļu elementiem. Līdz ar to piedzīvojumu parkā ir kopā 20 rotaļu elementi mums. Tā kā vedat bērnus atpūsties. Nu, mēs skatījām domē jautājumu par arheoloģiskās izpētes veikšanu ūdens ielā 8 un to nolēmām atbalstīt. Un arī tagad no 1. jūnija šie arheoloģiskie darbi tiek uzsākti. Mūsu arheoloģi
un vēsturnieki uzskata, ka tā ir vecākā pilsētas daļa un ka tur varētu būt arheoloģiskie atradumi, kas varētu būt datēti pat ar 14. 15. 16. Gadsimtu. Tā kā mēs gaidīsim jaunus atradumus un papildinājumus mūsu muzejam. Sekmīgi sākusies ir turisma sezona. Divos mēnešos, piemēram, ar mazbānīti pārdāto interesantu skaits ir palielinājis pa 18%. Tā kā tas priecē. 9. un 12. Klašu beidzēji saņems, nu, kas ir no trūcīgām vai mazdrošinātām ģimenēm, saņems šo te abiturienta pabalstu. 33 eiro, ne, 35 eiro. Tā. Nu, tad mēs darām tādu lietu, ko droši vien nekur pasaulē nedara. Mēs katru gadu aicinām ekspertus, kuri vērtē naktsmītnes. Kuri vērtē naktsmītnes un nosaka, vai pareizi sakot, iesaka domēji, kurus vērtēt kā labākos. Nu, kopumā mums ir 110 izmitināšanas vietas, 110, tas ir ļoti liels skaits, ar vairāk kā 2000 vietām. Tas priekš tik neliels pilsētas, tas ir nopietns stipars. Nu, uz skolēnu dziesmu un deju svētkiem Rīgā dodas, jau, praktiski jau tur dodas, jaunadēļ dodas un piedalās svētkos 29 kolektīvi un gandrīz 600 dalībnieku no Ventspils pilsētas. Cerams, ka viss noritēs labi.